esmu atkal šeit. Šeit ir mans sākums, un ar šejieni saistās visa mana dzīve. Tikātas draudzes baznīcas grāmatas 350. lapas puse. Neusdakenhof, Norvel. Bet pārēsim uz šodienas rakstību. Mani trešās pakāpes vecvecāki. Viņiem bija 5 bērni. Nākošā paudze. Mani otrās pakāpes vecvecāki. Viņi tika jau pie zemes. 1879. gadā jau bija tikuši pie savas saimniecības. Šeit jūs abi esiet, savējo vidū pie šīs pašas verandas. Dēls Jānis, meita Minna, dēls Edvards dzīvo Pēterpilī, ir meita Emma, varbūt viņi šeit ir, bet es viņu nepazīstu, jo jūsu paudze man ir gan zināma. Bet reāli mana dzīve ir saistīta ar jūsu bērnu paudzi. Mans opaps, mana omamma, un viņu meitas. Almī būs mana mamma, Olgiņa krustmāte, Elzas tanta un Veltas tanta. Ir 19. 20. Gadsimta mija, ir cara Krievija, bet zemnieki dara, kas jādara, un dzīve rit savu gaitu. Šeit man ir dažas tā laika fotogrāfijas. Opapa māsas Minnas dēls Aleksandrs veltīs šo foto saviem mīļajiem piederīgiem Norveļos 13. augustā 1903. gadā. Saša, visa Zāmeļa ģimene, ģimenes galva. Tepat netālu, Lepeķu mājās, Jāņa un Elzas Lapiņu ģimenē ir piedzimis dēls Ervins. Viņš būs mans tēvs. Sākas pirmais pasaules karš. Tas izmaina valstu robežas. Ir proklamēta Latvija, bet tā vēl ir jānosargā. Ervins Lapiņš no Valmieras reālskolas, kā daudzi zēni, aiziet Latvijas sargu rindās. Latvija atbrīvota, mums ir sava valsts. Atgriežamies Norveļos. Almiņa un Olgiņa jau izaugušas. Jaunkundzes.
un drīz tādas būs arī Elziņa un Meltiņa. Bet nesteiksimies laikam priekšā. Ervins Lapiņš atkal lepeķos un jau brašs jauneklis. Mana ģimene, paps un mamma, o mamma, o paps, ir vēl veco paps šeit, un ģimenē ienāk mana mīļā omīte, radi un kāzu viesi. Jaunā Lapiņu ģimene pārceļas uz dzīvi Valmierā. Jā, tas esmu es. Tā Olpaps krēslas stundās pie krāsnes uguns atcerējās dziesmas svētkos dziedātās dziesmas. Olpaps ir arī bitenieks. Norveļu dravas saimnieks. Vasarās es parasti esmu Norveļos. Un viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Sagriežas kājām gaisa, sākas īpašumu, fabriku, veikalu, zemes nacionalizāciju,
arī Norvēģiem plānos atņemt daļu zemes. 1941. gada 14. februāris. Tēvu apcietina, viņš pazūd bez pēdā. Pēc 50 gadiem no 1992. gada rehabilitācijas apliecības es uzzinu. Soljietskas cietumā jau 1941. gada 30. septembrī par aktīvu cīņu pret strādnieku šķiru un revolucionāru kustību viņam piespries augstākais sodamērs nošaušana. Rit otrais pasaules karš. Šitie atbrīvotāji vēl nav paspējuši īstenot savas programmas, kad nāk jau nākošie atbrīvotāji. Tagad visiem jāstrādā tikai frontei un jaunai Eiropai. Es gatavs darbam. Norvēģijas darbā nozīmēti arī divi zēni no Rīgas. Tāda ir dzīve. Es mācos Valmieras ģimnāzijas 10. klasē. 1942-43. Mācību gads pabeigts, bet jātērpjas jaunā formā un jāceļ jaunā eiru Vācu valsts darba dienesta rindās. 1944. Gads, jaunas formas, bet mērķis tas pats, taisīt jaunās Eiropas cēlājus, tam ir skaitā arī mani. Uz austrumiem soļos es. Kurzemē, mās zemes pleķītis. Šeit vetiņi sadomājuši cīnīties, vai neatgrieztos sarkanais baigais gads. Mūsu leģionāri frontē. Olimpā, reāli izteļi. Mūsu leģionāri fronte. Mūsu likteņus, mūsu darbs būs ar ķirkām skaldīt mūžīgo sascalumu.
Lapiņš Uldis Servinovič, svešami. Skoliko mne? Čudak, domoj moje! Uzval mjeru. Ah, arī Valmiera ir nopostīta. Ko vēl cerība Norveģi? No Norveģiem 1943. Gadā visi šie klejojumi arī sākās. Un ja es tūlīt dodos ceļā, agrā rīta stundā es būšu nonīgas. Bet vai tur būs mani mīļie? Varbūt tāpat kā Valmierā, tikai trupa. Četrus gadus jūs neko nezinājāt par mani, un es nezināju par jums. Mamma. Oma. Oma. Krustmā. Elza. Vai patiešām esmu mājās? Omi, tavs puikiņš ir atgriezies mājās. Saglabāsim šo tikšanās mirkli atmiņā, kā skaistu klēsu. Kad es aizbraucu par Latviju, ļoti rūpējās melnais atbraucis. Kas notika tālāk? Tad par Latviju un Eiropu virsrūpes ņēma sarkanais atbrīvotājs un labvējs. Un te ir rezultāts. Un mēs esam brīvi no visa lieka. Labklājības, pārticības. Olga, Elza un abas omamas saimnieko Norveļos. Norveļiem ir daži lopiņvēl, vistas, zirgs. Bet perspektīva par nākotni nav. Velta pārcēlās uz dzīvi Rīgā un kļuva par radiorūpnīcas strādnieci. Mana mamma ar savu draugu Albertu kļuva kurzemnieki, tagad dzīvo Rojā. Omīte iesaka man atrast pie viņiem patvērumu. Alberta onkols esot labs cilvēks. Viņš man palīdzēšot iekārtoties. Vēl šodien atceros, kādās patiesās dzīves krustceļās es toreiz atrados. Šeit viss pierasts, iemīļots, bet Norveļi vai Norveļi būs? Drīzāk nē, kolhozi būs, kolhozus negrib. Turpmāk dzīvot, es domāju. Pārcāties uz Kurzemi, uz Jūrmā. Man pavisam svešu vidi. Un mammai taču tur ir savu dzīve jau. Labi, kādreiz taču jāsāk ir sava dzīve. Ņem šo omīti pie sevis. Sākšu savu dzīvi. Kas būs ar Norveļiem? Izrēmums.
sašos darbā rojas zivi fabrikā, būšu sagādnieks. Es tagad strādāju rojā, bet norvejos šai vietā, kur tagad stāvat jūs četras, tik bieži gan šeit ir bijis ļaužu pilns, radi, draugi, kaimiņi, daudz šeit saimnieki, zāmelis, briedis, lepeķi, živka, lauzis, neatros visiem ne mājvārdus, ne uzvārdus. Kas ar visiem tagad būs? Elziņa ir kaut kur pazudusi izgaisusi. Omite ir cits uzvārds un viņu promvešanai neder. Krustmāti un omammu no Norveļiem izrauj, kā daudzus kārtīgus zemniekus no savām saimniecībām, aizved uz stacijām un savādē lokos. Dzelzceļa stacija Blagoveišķenska, starp citu Amūras apgabā, galvaspilsēta. Šeit ar grupu kopā izsēdina arī krustmāti un omammu. Viņas kopā ar skrastiņu ģimeni no Rengātiem nozīmē uz Šimānovskas sovhozu, kas no Blagoveišķenskas atrodas dažus simtus kilometrus uz ziemeļiem. Jaunā dzīvesvieta. Apvienotā Norveļus krastiņu ģimene. Trīs bērni, pieci pensionāri, divi darbaspējīgi cilvēki. Jā, patiešām milzīgs draudz padomju iekārtēja Latvijā. Un tāpēc viņi bija jāsūta tik tālu prom no dzimta. Kāpēc tev jāvergo šeit, kad Norveļi iet postā? Kad dienas darbi padarīti, vakaros to arī pa vēstulei, kuras ceļo pāri no Amūras līdz Rojai un stāsta, kā dzīvo. Sveiciens no svešu. 22. jūnijā 1950. gadā izrakstīta. Saka paldies par kirzu zābakiem,
kādus tur nevarot dabūt un kuri ir ļoti noderīgi, sevišķi meža darbos. Stāsta par laiku, par ražu, par savu ikdienas dzīvi. Apbrīnojams ir krustmātes un omammas miers, ar kādu viņas uzņem smago likteņa sitienu izsūtīšanu. Nekādas žēlabas par nodarīto netaisnību. Ar latviešiem raksturīgu centību strādā un iespējami normāli dzīvo dotos apstākļos. Saņemot pat pateicības par labu darbu. Nevarot pierast, ka es esmu precējies. Vienmēr interesējas, vai Omīte dzīvo pie manis. Vēstules, kā vienmēr, beidzas ar mīļām bučām visiem. Pa dzīvi liecina arī šīs fotogrāfijas. Jā, mīļo krustmātu un omām, tā ir noticis 1949. gada Ziemassvētkos Valdemārpils meitene Irēna un es viens otram teicām jā vārdu. Bet pirms pusgada, 4. jūnijā Valmierā, Latvijas Padomju Sociālistiskās Republikas vārdā, Jānis Valmiers un Elza Norvele iedevušies likumīgā laulībā. Omīte tagad dzīvo mūsu ģimenē Rojā. Patīk minkas, patīk likt pasiansu. Mūsu pirmdzimtais Andris. Un tas jau ir tas sevišķs arī Omītei. Andrit! Vai tu zini, kas pie tevis atnāca ciemos? Tas esi tu pats ar savu mazmeitiņu, tikai tu atnāci no nākošā gadsimta. Bet tādas lietas jau gan notiek tikai ķinītī un pasakās. Atgriežamies reālā laikā. Atbrīvotas, atgriezušās, stāv savas mājas ceļa galā, bet vieta Norvēļos nav. Lūdzu, mūsu divas mazās istabīte mums visiem pietiks, teica Elstant un Jāņonkos, un dzīve rit tālāk. Kaut nenorveļos. Thank you.
kaut šo jubileju atzīmējām Valmierā Laupīlā pilzes tandas, tomēr atkal esmu nokļuvis Norvēģis. Un pie tam vēl tāds laikrosos bildē sanāca. Nu, piedodiet. Tur pie tās sienas un pie šīs verandas ir izdarītas ļoti daudzas dzimtai nozīmīgas fotogrāfijas. Un, kad es esmu šeit, es satiekos ar saviem radiņiem no pagājušā un agrākiem gadsimtiem. Es satiekos ar viņu dzīvēm, es satiekos ar savu dzīvēm.